Šodien es jums pastāstīšu par nāvējošāko katastrofu komerciālās aviācijas vēsturē. Tā notika 1977. gada 27. martā, kad Tenerifes Los Rodeos lidostā sadūrās divas Boeing 747 lidmašīnas. Lai saprastu, kā šīs lidmašīnas avarēja, mums ir jāatgriežas tās pašas dienas notikumos neilgi pirms avārijas. Negadījuma dienā abas lidmašīnas, lidojums KLM 4805 un Panam 1736, plānoja nolaisties Grand Canaria lidostā, netālu no Tenerifes salas, bet kāds ļaundaris no separātistu organizācijas Kanāriju salu neatkarības kustība lidostā bija ievietojis bumbu. Tā uzsprāga lidostas terminālā, ievainojot 8 cilvēkus. Mazliet vēlāk anonīms zvanītājs brīdināja lidostas personālu, ka kaut kur esot novietot arī otrā bumba. Tāpēc tika izlemts lidostu slēgt un pārvirzīt visus lidojumus, ieskaitot šos divus uz Tenerifes Los Rodeos lidostu. Tagad tā ir zinām kā Tenerifes ziemeļu lidosta. Šī lidosta bija daudz mazāka par Grand Canaria un ar grūtībām spēja uzņemt ielidojošās lidmašīnas. Lidosta sastāvēja no vienas kreiceļa un paralēli ejoša manevrēšanas ceļa. Uz manevrēšanas ceļa atradās tik daudz lidmašīnu, ka tām nācās izmantot skreiceļu, lai varētu apgriezties pacelšanās virzienā. KLM lidmašīnas kapteinis tajā dienā bija Jākobs Zantens, kurš savos 50 gados bija sasniedzis aviācijas industrijas virsotni. Viņš bija ne tikai pilots, bet arī galvenais instruktors ar vairāk kā 11,000 lidojumu stundu. Zantens nereti izmantoja kā KLM reklāmas seju dažādās publikācijās. Viņa lidmašīnā avārijas dienā, ieskaitot apkalpi, atradās 248 cilvēki un tā savu ceļu sāka no Amsterdamas Šipolas lidostas. Pan Am Boeing kapteinis bija 56 gadus vecais Viktors Grups, kuram kopā bija vairāk kā 21,000 lidojumu stundu pieredze. Abus kapteiņus pavadīja arī ļoti pieredzējuši kolēģi, kuriem katram bija vismaz no 9,000 līdz pat 17,000 lidojumu stundu. Kad terorisma draudi Grand Canaria lidostā tika novērsti, to atvēra lidojumiem, un Pan Am lidmašīna devās uz lidlauku, lai varētu pacelties un tajā nokļūt. Bet ceļu lidmašīnai bloķēja KLM lidmašīna, kuras apkalpe pirms lidojuma izlēma uzpildīt degvielas bākas. Šāds lēmums visticamāk tika pieņemts, lai nepildītos Grand Canaria un ietaupītu laiku. Papildus tam KLM lidmašīnu kavēja fakts, ka 4 cilvēki ģimene nebija ieradusies atpakaļ lidmašīnā un viņus nācās meklēt. Pēc šiem kavējumiem skrējceļa satiksmes tornis lika KLM lidmašīnai virzīties līdz skrējceļa galam un tad apgriezties pretējā virzienā, lai tā varētu veikt pacelšanos. Aiz KLM lidmašīnas nākamajā rindā gaidīja Pan Am lidmašīna, kuras instrukcija bija doties KLM lidmašīnas virzienā pa skrējceļu, bet tad nogriezties uz C3 nobrauktos, lai atbrīvotu ceļu priekš KLM pacelšanās. Komanda identificēja C1 un C2 nobrauktos, bet spriežot pēc ierakstītajām balss sarunām, viņiem pēc tam bija problēmas identificēt nobrauktuvi C3. Viens no galvenajiem iemesliem tam bija ļoti sliktā redzamība, jo pār lidostai bija nosēdies milzīgs miglas mākonis. Komanda nepamanīja C3 nobrauktuvi un pabrauca tai garām. Līdztekus šiem notikumiem lidlauka skrējceļa beigās jau bija nonākusi un apgriezusies KLM lidmašīna, kas tikai gaidīja pacelšanās atļauju no vadības torņa. Pan Am lidmašīna bija apstājusies starp C3 un C4 nobrauktuvēm, un ekipāža bija nesaprašanā, kur tieši uz lidlauka viņi atrodās. Situācija palika ļoti bīstama, abas lidmašīnas atradās vienotrai pretī laikā, kad redzamība uz lidlauka bija ļoti zema, un KLM pilots uzreiz pēc apgriešanās vēlējās pacelties, bet viņa pirmais virsnieks atgādināja, ka viņi nav saņēmuši atļauju to darīt. Šeit arī sākās fatālās kļūdas, kas noveda pie sadursmes. Apkalpe no torņa saņēma instrukcijas par darbībām pēc pacelšanās, ko apkalpe interpretēja kā atļauju pacelties un ziņoja tornim, ka viņi to ir gatavi darīt. Savukārt tornis atbildēja OK, bet no savas puses pārprata to kā apstiprinājumu tam, ka komanda atrodas pacelšanās pozīcijā un gaida atļauju. Mirkli vēlāk tornis gan pabrīdināja ekipāžu, ka viņiem ir jāgaida pacelšanās atļauju. Šo svarīgo ziņu iztraucēja vienlaikus veikts radio zvans lidostas tornim no Pan Am lidmašīnas, kas gribēja pabrīdināt satiksmes kontrolieri par to, ka vēl joprojām atrodas uz skrējceļa. Dēļ miglas abas lidmašīnas nebija saskatāmas viena otrai, kā arī viņus nespēja saskatīt arī kontrolieri tornis. KLM lidmašīna sāka savu pacelšanos procedūru, un to izdarot izdzirdēja radio sarunu starp torni un Pan Am lidmašīna, kurā tornis prasīja Pan Am apkalpei paziņot par to, kad viņi atbrīvos skrējceļu.
KLM lidojuma inženieri to dzirdot, pavaicāja pilotiem, vai tiešām Panam lidojums ir pametis skrējceļu. Nepacietīgais kapteinis Zantens atbildēja, ak jā, un turpināja pacelšanos. Lidmašīna ieskrējās un pēc mirkļa to pamanīja Panam apkalpe, kas virzījās pa skrējceļu uz C4 nobrauktu. Redzot, ka KLM tuvojas lielā ātrumā, piloti mēģināja savu lidmašīnu nostūrēt no skrējceļa uz zālienu. KLM piloti redzot Panam lidmašīnu sev pretī mēģināja veikt priekšlaicīgu pacelšanos, un viņu lidmašīna saste skrāpējās pret lidlauku. Apmēram 100 metrus pirms Panam lidmašīnas KLM, braucot ar 260 km stundā lielu ātrumu, beidzot izdevās pacelties, bet ar to nepietika, lai pārlidotu no jau sagriezušos Panam lidmašīnu. Un KLM vēders aizķēra un burtiski nonesa visu Panam lidmašīnas pasažieru sekcijas vidu, pāršķērējot lidmašīnu uz pusēm. Tam visam papildu uguni piedeva fakts, ka KLM bija pilna ar degvielu, un tā trieciena laikā burtiski uzsprāga liesmās, pārlidot visu pāri apakšējās lidmašīnas pasažieriem. Visi 248 KLM lidmašīnas pasažieri tika nogalināti, un 335 no 396 Panam lidmašīnas pasažieriem arī neizdzīvoja šo negadījumu. Kopā sadursme prasīja 583 cilvēku dzīvības, un līdz šai dienai ir nāvējošākais negadījums aviācijas vēsturē. Šo sadursmi veicināja vairāki faktori – pēkšņa migla lidlaukā, radiotraucējumi, Panam kļūda nepamanot C3 izbrauktuvi un KLM komunikācija ar lidostas torni, kā arī šīs lidmašīnas pilota nepacietība. KLM beigās atzina, ka pilots Santens bija pieļāvis kļūdas dēļ savas nepacietības un izmaksāja mirušo ģimenēm kompensāciju vidēji gandrīz 1 miljonu dolāru par vienu cilvēku, ja summu pielīdzina tagadējai inflācijai. Paldies par skatīšanos! Abonē šo kanālu.